Re, viss ēters ir te! Un gaidāms, ka no pirmdienas Lielbritānijā tiks atvērtas sākumskolas un arī daļa veikalu. Pagaidām apmeklētājiem slēgti vēl paliek restorāni un kafejnīcas, taču iespējams, ka drīz varēs atvērt arī tos. Sabiedriskās ēdināšanas biznesā Lielbritānijā darbojas neviens vien mūsu tautietis, un pandēmijas izraisītā krīze ir skārus arī viņus. Ziņu par iespēju drīz atkal atvērt savas nelielās kafejnīcas durvis ar prieku uzņēmusi Anglijā dzīvojošā pomeranču ģimene. Ar viņiem tikās mūsu korespondents. Lielbritānijā Ilze Kalve. Sarmīta Pomerance Anglijā dzīvo jau 14 gadus, no kuriem lielākā daļa pavadīta, strādājot par šefpavāri restorānā netālu no Londonas. Īpašniekam aizjot pensijā un pārdodot biznesu citam, neizdevās atrast vietu, kur ielikt sirdi un dvēseli. Tādēļ Sarmīta nolēma riskēt un pirms pusotra gada atvērt savu kafejnīcu nelielā pilsētiņā Čateris netālu no Peterboro. Cilvēki vienkārši paši nāca man un teica, ko viņi grib. Un es tāk taisīju to, ko viņi grib, bet tas ir tas, ko es negribēju taisīt. To, ko viņi gribēja no manis, un viņi ir priecīgi dabūjuši no manis to, ko es tagad gatavoju viņiem. Par godu Liepājai kafejnīca tika nodēvēta par Dzintara kafejnīcu. Viss poguls pie loga. Ja nāk pa duriem, es zinu, kādu kafe viņš dzer, viņš atnāk apsēžas pie galdiņiem kafejām uztaisīti. Tas ir servis. Taču Britu valdība 23. martā paziņoja par ārkārtējās situācijas ieviešanu un kafejnīcu nācās slēgt. Man bija izmisums, jo tas bija vienīgais ģimenes ienākums, vienīgais biznes uz trījiem cilvēkiem. Es goda vārds, es nesapratu, ko darīt. Mēs divas naktas pakojām puķes uz mācas dienu, un tad mēs sākām strādāt Hilton Smith Huntingdonā, pakojām gaļu. Tesco un Jack veikaliem. Mēnesi nostrādājām līdz brīdim, kad atlidoja 6 lidmašīnas no Rumānijas. Protams, lētais darbaspēks. Un neviens jau nepateica paldies, ka jūs tur nostrādājāt. Dzinkārši nelika saprast, nu, nebūs jums te darba. Palīdzība nāca no pašvaldības puses, piešķirot biznesiem domāto dīkstāves pabalstu. Nauda tika likta lietā, ķeroties klāt pie sen plānotā telpu remonta. Leta bija šeit, tā pa vidu telpai, un, teiksim, man, kur pašai strādāt, atlika tāds maz pleķīts te. Un ja man vajag gatavot brokests un maizītes, tad viss notikās, teiksim, vienā tādā divos kvadrātmetros. Un viss projektē, viss kā salikt pa jaunam. Tā, pēc likuma jau nedrīkst kafijas mašīna būt pie plītes klāt, tā kā mums iepriekš bija. Viss projektē, lai nav tā, netraucē viens otram. Izlietni projām, netiriet rauk projām. Strasts, kurš apmeties uz dzīvi kafejnīcas iekšpagalmā, tiek pabarots katru dienu, bet citiem kafejnīcas apmeklētājiem kafija un pārtika pieejama tikai līdznešanai. Taču pie sienas jau pielikta jaunā ēdienkarte. Man ir principā tradicionālās angļu brokastis, karstie kartupeļi, zupas dažādas, medus kūkas, ruletes dažādas. Ābola kūkas, jā, biespienu maizes, tad kaneļu bulkas, un tad, protams, viņiem arī sausiģu roļu viņi des mīklā, jā. Iespējams, ka Britu valdība drīzumā ļaus atvērt kafejnīcas arī apmeklētājiem. Tikmēr pomeranču ģimene cep tortes, piegādās pārtika mājās un gatavos gardu kafiju kafijas cienītājiem. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Čateris, Lielbritānijā.